Pēc pandēmijas ierobežojumiem atgūstas ne tikai ārzemju ceļojuma nozare, bet arī vietējais turisms. Latvijas iedzīvotāji pērn devušies 9,3 miljonos ceļojumu pa Latviju, un tas ir par 12% vairāk nekā gadu iepriekš. Tā liecina Centrālās statistikas pārvaldes apkopotie dati. Latvijas iedzīvotāji 2022. Gadā aptuveni 6,5 miljonus reižu devušies vienas dienas ceļojumus pa Latviju, un tas ir par nepilniem 10% vairāk nekā gadu iepriekš. Esam devušies arī 2,8 miljonos vairāku dienu ceļojumos. Tas salīdzinājumā ar 2021. Gadu ir par 18% vairāk. Kā ierasts statistiķi, šos datus salīdzina ar laiku pirms pandēmijas. Ja mēs skatāmies vienas dienas braucienus, tad tie vēl nav sasnieguši. 19. Gada līmeni vēl iztrūkst 18% braucienu skaita ziņā. Savukārt vairāk dienu ceļojumi pārsniedz jau 13% salīdzot ar 19. Gadu. Vienas dienas ceļojumos visbiežāk esam devušies uz galvaspilsētu Rīgu, starp populārākajiem galamērķiem arī Jūrmala, Ogra un Sigulda. Arī tērējuši esam vairāk. Vienas dienas ceļojumos pavisam iztērēti 212,6 miljonu eiro, kas ir par turpat 10% vairāk nekā gadu iepriekš.